uz dārziņu skolu. Atbraucu un iestājās, tagad es varu teikt, mans ļoti, ļoti labs draugs Gunters Freibergs. Es uz viņu vienā brīdī skatos un saprotu, ka viņš ir reāli, viņš spēlē labāk par mani. Kā es to varu pieļaut? Man tā viss tas pagriezās galvā, ka nu, šitā tagad neies cauri, kad, zin kā, tomēr es mācos ar skolā, viņš tagad atbrauc no malas, un kā tagad tas tā būs? Tas bija tas sākuma moments, kāpēc arī tiešām sēdēju tajā klasē, vakaros mācījos. Un tad jau tas vienā brīdī pārauga jau par tādu, nu, neatliekam nu, dienas sastāvdaļu. Ja es zinu, ka būs kāds koncerts svarīgs vai konkurss, pārdomāt tās lietas, godīgi sakot, pa daudz, jo tas ir svarīgākais moments. Nē, es varu būt tik mierīgs, bet nu, jo tas konkurss vai kas nāk tuvāk, jo tas viss tā lēnām pāriet. Pāris dienas pirms tā atbildīgā notikuma jau ir viss pilnīgi mierīgi, jo ir pirmkārt skaidrs tas, ka jau ir nu, izdarīts ļoti daudz. Līdz ar to stress tajā brīdī pilnībā pazūd. Nu, līdz brīdim, kad jāiet uz skatuves, protams.